30. gadu Latvija Elīna Zālītes romānā Agrā Rūsa pirms 16 gadiem apbūrusi arī mūzikla komponistu Jānu Lūsēnu. Toreiz ar dzērnieku Pēteru Brūveri viņi kāri tvēruši melodramatisko stāstu. Man prieks, ka viņi nolas to, ko es esmu rakstījis mūzikā, ka viņi nemaz savādāk nevar nospēlēt. Tāpat cimbars tēlu, tāpat abi jaunie mīlētāji, nu viņi nevar savādāk nospēlēt. Tur mākslīgi nevar taisīt kaut ko citu, kā tas ir. Trauslo lauku meiteni Elzu, kur sapņo par citādu dzīvi pilsētā, atveido dziedātāja Beāte Zviedri. Tur mīlestības veidi ir dažādi. Ir tāda naivā mīlestība, ir kaislīgā mīlestība, ir tāda dziļā romantiskā mīlestība un teiksim, kā ir aprēķina mīlestība, teiksim, ja to vispār var nosaukt par mīlestību. Ikdienā varbūt, ja es vairāk sastopos ar tādu laikmetīgu akadēmisko mūziku vai džeza mūziku, tad šis jau ir jau tomēr tāds popsīgāks. Tas ir kaut kas jauns priekš manis. 30. Gadu eleganci skatūs tērpos radījis Liene Rolšteina. Eleganto tiesnesi strauju spēlē Raimonds Cēlbs, kurš tāpat kā Elīna Zālīte nācis no Alūksnes puses. Skaistie viņas jaunības dienu piedzīvojumi ir mana dzimtā pilsēta Alūksne, kur viņa pāris gadus strādāja kā skolotāja. Un šajā stāstā, kas ir ļoti diezgan autobiogrāfisks, viņa ir iepirnusi arī šīs dzimtās manas pilsētas skatus un notikumus. Nauda un kaislības ir melodrāmas cienīgi elementi, atklāja režisora Marija Bērziņa. Un tēli ar maskām ir tas pūlis, kurā valda kaislības. Man ir kaut kas jāievieš drusku no Comédie de l'art. Nu tādi tēli, kur ir visur klātesoši. Un es ieviesu principā dzaņus, nu tādus, kas ir tie kalpi, kas ir mūžam pieslēdus tur, kur viņiem ir izdevīgi. Un faktiski viņi, kuri drusku spēlēsies ar visu šo situāciju. Iestudējumā nav tipiski ļaunie tēli. Arī fabrikants Ķikulis patiesībā ir mīlestības upurs. Izrādes horeogrāfa ir Inga Krasovska. Tā ir mana pēdējā iespēja spēlēt mīlnieku. Vistīrākā veidā. Tur nav par ko viņu nemīlē. Tavā muzikālajā partitūrā ir ieliktas tās visas lielās mīles ciešanas. Jā, šaubu nav. Ir, pat ir mīles ārie. Ķikulis ļoti cenšas, nu, un dažiem arī izdodās tiem vecākiem vīriešiem ar varbūt neviena gada gājuma sievietēm veidot labas attiecības. Es esmu arī labs piemērs, un es domāju, tādus piemērus mēs atrastu daudz. Mūzikla Agrā Rūsa pirmizrāde 14. Februārī Ogres kultūras centrā. Mūziklu līdz pat marta vidum varēs skatīties 10 Latvijas pilsētās. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.